Piecinieks jau laukumā šodien. Protams, līdz ar to ir izmaiņa. Start pieciniekā nespēlēt Pavičam, kas izslēgšanas mačos Alek bija nācis pieciniekā. Ir Grafs un Brablets. Abi divās apturēt ASK caurgājienas. Ļoti maz bija metieno groz apakšā ASK komandai. Bija pārsvars ātrumā un enerģijā, kas Baronam pret ASK faktiski nebija bijis iepriekš. Treklēts pret Bērziņu laukumu centrā un ceturtā fināla spēle var sākties. Nu, pirmā bomba tomēr Baronam. Un... Šēli. Jā, nu, liela koncentrācija, spēka koncentrācija patērēja ASK Rīgas nosadzot Armanu Šēli. Punktu ziņā tas izdevās, bet atcerēsimies, ka Armanis itin veiksmīgi tik arī ar to galā, ka brīdņam veiksmīgi piespēlējot. Un uz tā rēķina Deveram Batista. Nu, šeit kļūt nesenāko pagairā. Maz laika. Jā, bet... Met pāri un precīzi. Un Jefferson, 3 punktu pāri Jakovičam, uzbrukuma pēdējās sekundēs. Grafs... Pamanīja, ka var trīsmūnieku mest. Iedojas Miličam. Romlets iespēlēja Jakovičam un noteikuma pārkāpums. Nu, nejaušības. Nu, katrā ziņā Jakovičs ir nedaudz garāks un līdz ar to arī masīvāks. Tā kā redzēsim, kā šīs duels turpināsies. Nu, bet skaidrs viens, ka Jakovičam laiks noteikti būs lielāks nekā Jeffersonam un par tā domājot, viņam arī noteikti sanāks spēlēt. Tagad Jeffersons ar bombu, bet viņa arī Jakovičs. Nu, tur Štēli mēģina tikt ārā. Brolis pagaidām tiek līdz. Bērziņš atspēlē atpakaļ Gustam. Bērziņš tiek aizdzīts prom. Aleksandrs veido Gustam aizsaga. Ir līdz galam cauri. Un pārmet pār Bramletam. Bramlets izdevuma maksimums arī bija. Tā kā pietiekam grūts metiens iemests. Brolis. Grafam brīvs pustālais. Tas lido garām. Un Šēli ar bumbu. Brīvā metiena realizācija būs ļoti nozīmīga arī šajā spēlē. Protams, Aleksandram ātis pustālais nav precīzi. Bērziņš atgūst bumbu. Ciņā ar Bramlets Čēlēm un 2 punktu skaitās. Jā, nu šī ir iespēja. Tiešām Čēles metienu skaits pa spēlēm 17. 1. 9. 2. 6. Tikai 3. Bet nu šādās situācijās, kur atkārtot metienu, kur it kā Brolis jau domā par skriešanu uzbrukumā, viņš atrod savas iespējas uzbrukt. Un tagad gūšā ar vienā pirmos punktus. Vēlreiz iespēle Jakovičam un Aleksandram otrā piezīme. Tā kā... Liela vēlme, protams, Aleksandram ir nobūt. Arī ilgi gatavojas otram sevmetam, bet tas ir precīzi. 7-4 Barons vadībā, Gusts bumbu. Bērziņš nāk pretī bumbai, dabūn. Jeffersons. Brolis paspēlē uz Šēlem. Redzēsim, kas notiks tālāk. Aizsaks. Šēli paliek par Bramlet. Paspēj Brolis atpakaļ. Miličs. Un Bērziņš pustālais. Nav precīzi. Un Jakoviča bumbu. Iet līdz galam cauri un vēlreiz noteikuma pārkāpums par Gati Jakoviču, šoreiz Kasparam Bērziņam piezīme. Mēģinā izmantot un arī. Otrais lidē precīzi. Un Gusts ar bombu. Šķēli nāk pēc bombas. Brolis viņam aizsaka Šķēliem. Nu, un Aleksandram iespēja mest. Tomēr apstājas. Un bija kā labā pozīcijā bija Bērziņš, bet redzējām nedaudz neveikumu nospēlē. Bet vajadzēja vairāka spēka doties tālāk. Nu, un Miličs iespēlē Bramletam. Bramlets pret Bērziņu. Izspēlē ārā Jakovičam. Jakovičs met trīs punktnieku. Un precīzi. Nu, Gats Jakovičs pagaidā. 8 punktu pirmajās divās minūtēs 40 sekundēs Jakovičam. Redzēsim, kā ies tālāk. Pagaidām ļoti rezultīvi darbojas uzbrukumā. Gusts. Ievēro, ka šobrīd Barons spēlē lēnāk nekā viņa spēlē iepriekšējā spēlē. Nu, Aleksandrs metīs, protams, ka metīs. Un precīzi. Grafs bija tālu no viņa. 10-8 Barons vadībā. Miličs. Grafs atgūt Broilam. Brolis pustālais. Un šoreiz garām. Brolam tik vaļā no abiem sedzējiem, pēc aizsēt brīvs metiens, bet ir garā. Bum Jeffersonam, trīs punktnieks, Paprīts Jakovičs, nav precīšs metiens. 3-3, bet var iet uz priekšu ātri. Miličs, apturēts, izspēl ārā Brolis no stūra. Un trīs punktnieks. Tā kā divas tālmetiens aizstājiem ievietuši. Tagad pirmajā četrās minūtēs, tikpat cik iepriekšējā spēlē visu maču laikā. Jā, nu Brolis nespēja pagājušā spēlē iemest nevienu trīs punktnieku, tā kā arī tas jau ir panākums. Nu, bet redzam, cik daudz Broilam ir darba. Grafs pārkārt noteikums. Grafam, protams, pirmā, jo aizkā arī Armanis Šēli jau ar bumbu. Atdos Jeffersonam. Nu, tomēr Aleksandrs. Aleksandrs paliek brīvs. Šoreiz gan trīs punktnieks lido garā.
Un šeit, nu, riskāt nospēlē, bet... Ramlis aizmet garām, otrs ir. Guss labi izvērījās to piezīmes, tomēr iepriekšējā spēlē ir savāks 5 sods. Nu, Ramlis savukārt ar otro mēģinājumu bija precīzs. Nu, tikmēr Giedrs Guss ar bumbu. Parāda arī sadarbību. Pieziņš tālu, šķēli. Garām netiek Aleksandram galvenais brīvs trīspunktnieks. Nu, šoreiz arī garām. Un Jeffersonam piezīme. Ceturtā komanda piezīme jau Baronam. Daudz metienu no tālās distances, īpaši Baronam jau pirmajās minūtēs, ja iepriekšējā spēlē tomēr un vispār šajā sērijā komandas ļoti daudzi mēģinājuši iet uz grozu apakšu un pēc izspēles mēs nu arī šeit faktiski sagatavot metienu nevar teikt, ka kāds forsēt, bet Aleksandrs tā kā brīvs, tā kā jā. Faktiski, ja mēs zinām, ka viņš vienmēr ir labi metis trīspunktnieks, kāpēc gan viņš to nedarīt. Nu Jakovičs šeit lielā burzmā atrod Bramleti un Bramlets joprojām turpina pirmo reizi mēs garām. Nu atcerēsimies, ar ko tas parasti beidzās ASK Rīga. Nu, tagad Šēle, noteikumu pārkāpumu nav, un šeit Aleksandra rokas, kur pēc izs bija tās, kurš... Nu, būs jāmet iekšē no grozu apakšas, protams, serijas pirmajā spēlē, otrajā puslaikā ASK reizes 5 kļūdījās metienos no grozu apakšas un zaudēja spēlē, kurā bija iespējas uzvarēt. Tagad Bramlets ir divreiz kļūdījies, labi, vienreiz izdevās pašam to labot, otrā reize ir tomēr nē, punkts guva Barons. Bramlets stāv no grozu, Bralam, trīs un precīzi. Gusts ļoti ātri tagad, nē, tomēr Miličs no sabremzē. Miličs vēl ātrāks bija uz brīdi. Nu, arī Brauls palīdzēja. Tagad Brauls vēl atpakaļ pie šķēles. Nu, Armands dabū bumbu. Viņam vēl aiz Aleksandrs piedāvāja sekt, tas tiek izmantots. Šķēli ir līdz galam cār, bet tomēr Grāvs atrodas. Un Bērziņam, vēl es domāju, nevajag līnijas. Pirmais vēl metiens precīzs. Un arī otrs līdā grozā. 18-12 šāds rezultāts. Šķēli iet pēc bumbas dabūn. Batista veido aizseg. Šķēli iet no otru pusi garām. Grafs paliek uz vietas. Nostāv. Un Broilam piezīm. Broilam pirmā, komandai otrā. Ar mēģināja izsīt Batista no aizmugures. Bija maz laika palicis. Nu ne tik maz, bet tomēr 8 sekundes aptuven bija Barona rīcībā. Un pārkāpums. Vēlreiz Batista, vēlreiz Čēli, un šeit gan Brauls bez stīra no izņem bumbu. Guss no aizmugurs mēģina atņemt, un izdodas Brauls, izlēdz gaisā un automātot, un šajā pārtur atpakaļ šo bumbu. Čēli līdz galam neiet atstāja, un šeit Aleksandrs ļoti reti, kad mēs redzam šādu situāciju, ka Aleksandrs liek no augstu, šoreiz slamdāņas ir izpildīts. No izdevās, tur, kur bija ātrais uzbrukums, ir kā ASK komandē, beigās ātro noslēdz Barons un 18-14. Grafs nāk veidot aizsegu Miličs. Grūts trīspunktnieks nav precīzs un tur viens Batista. Un Adamaitis ar bumbu. Aleksandram laba pozīcija. Šeit labi iespēja. Nu, šeit nesadalīja izskatās spēlētājs šobrīd. Otrajā un trešajā spēlē Čēlēm ļoti centās neļaut saņemt bumbu ASK komandu. Šodien it kā mazliet vairāk ļauj saņemt, pēc tam, bet Čēl jūtot, ka mazliet vairāk brīvi, biežāk arī uzbruk pats. Nevienmēr veiksmīgi, protams, bet tomēr. Nu šeit arī Grafs labā pozīcijā un trešā piezīme Aleksandru. Jā, tas jau, protams, ASK Rīga ir pozitīvs pagrieciens. Nu, nu Sanders tūlīt redzēsim laukumu. Mažutis arī nāk. Otrais ir precīzs. Sanders, jā, Braita Grafa vietā. Nu, pirmais iznāciens Sandersam, ne tikai finālsē, arī pusfinālā. Pret Ventspilu viņš nespēlēja leģionāla limita dēļ, tagad viņš ir laukumā. Jā, un viņa iesaistīšanās trešā komanda piezīme šobrīd ASK Rīgai, Mažutim pirmā. Viņa iesaistīšanās faktiski kļūst skaidri tikai nepilnu stundu pirms spēles sākuma. Nu, jebkurā gadījumā viņam ir iespēja sev parādīt, un viņš noteikti ir veselāks, un aktivitāte tas, ko no viņa var sagaidīt. Batista pustālais un iekrīt. Un Mažutis jau ātras teica pāri, Jakovičs. Izšķirās par tālmetienu, tas nebūs precīzs. Sanders pacīnījās, tikai pacīnījās par bumbu. Un jau Barons var izvirzīties vadībā. Brālam izdrīzākais piezers attiecīgi uz ASK Rīgas. Nu daudz, acīm redzot nākt uz Ventspils spēlē izdrīzākais. Tikmēr Barons vadībā vien punktu. 20-19, Sanders, Mažutis, Bramlets un Jakovičs.
Kada Maiti iet garām, atskās Andersam un Laučes. Jakovičs radīja šeit uzbrukumu izdevību, bet katrā ziņā salīdzinoši viegli punktu ASK komandai. Ātris pustālais Gustam nav precīzi, Batist, viņam bumba izsit, bumba paliks baronam. Un Miličs vēl steidzās pēc bumbas, bet bija pārāk tālu. Pilns uzbrukuma laiks baronam. Arī Gustam it kā bija laba situācija šajā brīdī, kad viņš izmēt šo pustālo metienu. Brīvs bija, varbūt nedaudz prātri, Vaikuls, Gusts. Nu, Batista piesaks, Bramlets nedaudz izgāja priekšā un atcerēsimies, Bramlets tomēr nedaudz garāks, līdz ar to pārnes pāri grūti. Un šeit svilpi neatskan. Nu, tāds pieņemsim, ka tiesnieši bija tuvāk. Nu, šoreiz Bramletam ir izdodas 2 punktu cienuši. Miličs labi nogaidīja šeit iedienā. Vispat pēdējā ceturtdaļa, iespējams, mēs redzēsim viņu maz laukumā. Jeffersons atgriezies baronam. ASK turpina tiem pašiem spēlētājiem, ar ko jau pirms minūtes pārtraukumu. Adamaitis pagājušā spēlē ļoti labi nospēlēja. Un Batistam 200 metienu būs jāmet, Bramletam pirmā personiskā piezīme. 63% no soda līnijas, tagad precīzi 1 metiens no 2. Nu, tikmēr Miliča bumbu. Diezgan aktīvi sāka barons. Jakovičs tiek pāri. Zona presīts un zonas aizsardzība savā laukuma pusē baronam. Paskatīsimies, kā izdosies, kur komanda būs labuma no tā. Jakovičs met 3 punktnieku. Nu, tāds pagalām neveiksmīgs metiens, tikai knapi skatu. Pat ne stīpi, bet tīkliņi. Un Jeffersons izšķirās ar pustālo metienu. Tas lido garām. Bramlets bumbu savāc. Un vēlreiz ļoti tas piespēle. Šoreiz Sandersam tika adresēt Miličs un bumbu jau baronam. Vaikuls no šeit un arī, ne, tomēr otrs lido garām. Un Klebovisks pārkāp noteikums Bramletam šobrīd divi. Arī spēles laiks nebija tik liels viņam. Bet Bramlets ir precīzs divas reizes un 25-22. Arī ASK mazliet presingo. Vaikuls vēl ātrumā, Aspēl Batistam. Un noteikumu pārkāpums Bramletam otrā piezīme. Nu, es domāju, ka viņam pārņēma punktiem. Batistam šobrīd 5 punkti. Miličs. Grafs izšķirās pa tālmetiem, tas nebūs precīzi. Šodien grafam tālmetiem ir stipri neveiksmīgi, varētu teikt tā. Vaikuls blokējā savā starpā baroņas spēlētāji. Žūtas paspēja Jeffersonam līdz, Batīs tieņem pozīciju. Tomēr tiek mainījis lēmums. Jeffersons grūts pustālais, tas nav precīzi. Adamaitis dabū un bumbu, izspēlē ārā. Vaikuls neizšķirās un 3 sekundes. Vaikulim vajadzēja mest. Jā, 6,4 sekundes līdz agribēļas beigām. Baronis tomēr netiek pie vēl vienas iespējas uzbrukt, lai gan Adamaitis labi pacīnījās par bumbu. Tagad pēdējais uzbrukums ASK komandai. Nevisai veiksmīgi pirmā piespēle bumbu Miličs pret Vaikulu. Un Vaikulim soc. Bet 2,9 sekundes, tā kā paliks laiks arī baronam vēl. Taisardzībā. Miličs met garām. Barauts iegūst bumbu, bet aizkavējas piespēle un faktiski laiks ir beidzies. Tā kā nu, pašās pēdējās sekundēs vietas. Barauts spēlētāji, bet Mažuts dabū un bumbu viegli. Braujam ar bumbu. Brails. Šeit Sanders pustālais un precīzi. Nu, Sandersam atšķirībā no Paliča ārā bumbu nešļūk no rokām, un tas arī daudz. Nu, šeit labi tiek Vaikuls gan to neizmanto īsti, Batista. Pamēļ un precīzi. Atrada kontakta grafu, kas tam atkāpās uz atpakaļ un precīzi pustālais metiens. Ja Batista grūti apkarams, ja viņš var iemest pustālo, kā viņš pēdējos mačos ir darījis. Sanders metu vēlreiz. Pirmiem trīs viņa metiem ir precīzi. Savas iespējas uzbrukumā ir izmantojis. Nu, 100%. Jā, 100%. Trīs precīzi metiem no trījiem. Jeffersons tādā slalomā iet cauri, grafs rokas paceļ. Un vēlreiz Jeffersonam bumba. Izdevās dabūt piespēlu caurā ASK aizsardzībai, bet nostaigāts Vaikulim. Kļūt nav bijis daudz pirmajā ceturtajā pa divām kļūdām katrai komandai. Tā kā pagaidām abas spēlē ļoti uzmanīgi un ļoti precīzi. Tas ir svarīgi, jo iepriekšējās spēlēs pārliecinājumies tieši vien, ka kur komanda kādā spēles posmā tiešā kļūdās, uzreiz otrā ir izrāviens.
Nu skatīsimies, joprojām statistika tieši tāda paša kā iepriekšējā spēlē. Ja viena no šīm komandām kļūdas mazāk spēlē kā 10 reizes, viņi uzvar. Interesanti, kas notiks, ja abas šodien komandas nospēlēs mazāk kā 10 kļūdām. Nu šeit Mažutis viss bija it kā labi. Grabs jau gāja pēc bumbas, bet pašas beigas nebija veiksmīgas un Baronam uzbrukums. Jeffersons. Aļoži Mažuti. Un šeit Pabuiskas labā pozīcijā. Grabs nobloķē būtu. Grabam divi bloki jau šovakar. Apturējuši Čēli, tagad arī Klimovicki, Bertāns. Pēc aizsaga joprojām pret Čēli, trīs putnieks, nav precīzs. Un Jeffersons ar bumbu, var iet uz priekšu. Aiziet līdz galam, sots būs sodmetiem. Bertānam. Atsietīgi gatavojuši šim otram sodmetiem, un tas lido garam. Bet Jeffersons dabū bumbu, sprauc cauri. Un bumbu paliek tomēr Baronam. Nu, īpatnēja situācija. Divi neprecīzi sodmetieni. Spēlētājs pats tiek pie bumbas. Metiens otrs, metiens arī īsti neizdevās. Tad bumba gan paliek tiešām Baronam, tā kā vēl ir viss iespējas. Un vēl viens sods Grafam. Par asu mēģināja likt. Grafs tiek nomainīts, Bramlets nāk viņa vietā. Nu, Mažuti kaut kas interesants noteik. Viņš jau tādu labu brīdi jau gandrīz kā nepiedalās spēlē. Tagad ar SGS gāja pie kokaņa kaut ko parunāt. Adam aica bumbu, vēl Jeffersonam noskriet. Un Jeffersons bumbu zaudēja. Nu, Jeffersons pēdējās minūtes laikā ir daudz pieminēts. Jāsaka, ka nepārāk vairākas epizodes veiksmīgas. Un Giedrs Gusts jau nāks laukumā. Vēls, bet viņš Čēli. Sanders prasa bumbu. Tulīt pat atdod Broilam atpakaļ. Bramlets. 7 sekundes līdz uzbrukuma beigām. Atmet Mažutim. Broils paspēja izmest 3 punktnieku. Šoreiz garām. Un veiksmīgi atlaids bumbu pēc Jeffersona. Un Jeffersons nobremzē. Jā, nu paspēja izmest laikā. Un sagatavot metienu, bet netrāpīt. Tagad uzbrūk Barauns, Batist, Šķēli. Var izmantot aizsēgt, to arī dar. Pret Bramlet atspēlē ar Adamaitim. Adamaitis. Un metiens iekrīt. Adamaitis atkal uzdevuma augstumos. Tiekam viņam tikai pirmie divi punkti, bet redzējām, šādu metienu iemet. Brauns atmet Bramletam. Bramlets nedaudz saminstinās, bet tomēr iemet. Nu, priek Bramlets sarežģīts malēns. Divi dribu piesitienu metiens burmā, bet viss izdevās. Čēli. Šoreiz nedaudz driblā pazaudē, bet Pabuiskam uz šī rēķina brīvs trīs punktnieks nav precīzs un labas iespējas ātriem uzbrukumam. Nu, Mažuts nobremzē. Pustālais nav. Un bomba atsitās par konstrukciju. Ļoti precīzs norikoja pa grozas konstrukciju, lai... Vērsiņam pagaidām arī 0 punkti, 2 sodi. Nu, Šķēlim. Tālmetiens nav precīzs un Bramlečs šeit cīņā ar Bērziņu ir veiksmīgāks. Šoreiz Miličs ātri pārvietojas uz priekšu. Bramlečs. Brovis noskrien. Vēlreiz Bramlečs paliek pret Bērziņu. Viņš spēlē ārā. Un... Nu, vai Brails pieņēmis ir pareizāko lēmumu? Nezinu. 6 sekundes uzbrukumā. Tas ir joprojām ASK komandas uzbrukums. Šeit jau tikai pieskārās. Miličs tomēr dabū būt pie centra. Ieskrienās kārtīgi, iet līdz galam. Svieti neatskan. Bumba Baronam, ātrais uzbrukums. 3 pret 2, Adamaitis nāk palīgā. Nu, neveikli nospēlē. Vairāks piespēles, 3 sekundes. Jā, nu šoreiz neveiksmīgi. Gusaņiem bumba atpakaļ. Jau pie Šķēles bumba atstājās. Un tajā brīdī jau vairs nebija tā skaitliskā pārsvara. Un neveiksmīgi nospēlē šoreiz. 32-28, joprojām 6 minūtes un 9 sekundes jāspēlē. Ievik šoreiz ar bumbu. Brauks. Bramlietam laba pozīcija. Atrodas saskara Bērziņa, pagriežas, met un iemet. Bramlietam ļauj pagriezties uz šo kreiso pusi, nu tad parasti mēs esam redzējuši. Šādi parasti veiksmīgi Bramlets met. Bramlets tagad izlīdzinājas ar Jakoviču 10 punkti.
Dēle, labpa kreisi, vēlreiz cauri atmet Adamaitim, Adamaitis iet cauri un izkāp jārā. Nu, Jakovičs palīdzēja viņam izkāpt ārā, bet būs ASK komandai. Aleksandrs nāk atpakaļ, trīs piezīmes viņam, jo pirmajā ceturtajā trīs piezīmes saņēma, tagad bijis laukuma malā vairāk kā 7 minūtes. 34-28, 6 punktu starpība, 5,5 minūtes jāspēlē vēl pirmajā puslaikā. Aleksandrs tā plaušana ir uzmundrins savus spēlētājs. Kaut ko vēl aprunājas ar Miliču. Tagad arī sadarbība tiek parādīta. Jakovičs ieņēmis pozīciju, tomēr iziet ārā. Ramlads Mažutis. Nu, Sanders, trīs punktnieks. Divu punktu metiens, bumbu Bramletam, divu spēlētāju viņam klāt. Lieliski piespēle. Nu, Sanders būtu tomēr pasaudē, bet Bramlets asprātīgi tika ārā no situācijas, no grūtas situācijas. Tikmēr Aleksandrs jau ar bumbu. Adamaitis. Te pamatīgi grūstīšanās Mažutis Šēle. Un, protams, ilgi tas nevarēja tā, šādi turpināties. Gan šobrīd izskatās, ka jā, tā arī ir. Tīms aizskā Rīgai, jā, tagad tieši otrādi. Savukārt Barons nav pārkāpis noteikumus šeit ceturtdaļā. Bērziņš neizšķirās par talentiem. Šķēliet cauri, spiests atmests. Nu, Adamaitis toreiz garām. Un Sandersam piezīme šeit. Nu, bija zaudējis cīņā par atlikušo bumbu. Aleksandrs bumbu izcīnī. Tā kā gala iemetiens un piezīme normā ASK. Sandersam pirmā piezīme. Šēl vēlreiz Adamaitis. Spēlēs pats, jāmēģina, pagriež, smet. Un bumbu tomēr izgriež sārā no groza. Un Miliķis ātri. Aleksandrs paliek uz vietas, bet vēlreiz Miliķis neiemet. Nu un tur Bērziņš paceļ vienkārši rokas un bumbu dabū. Adamaitis, trīs punktnieks, precīzi. Un sabasina starpību uz pusi, atkal ātri bumbu uz priekšu, Miliķis iet uz grozu, Gustam sots. Gustam pirmā piezīme, Baronam arī pirmā piezīme šeit ceturtdaļā. Numeram 23, Giedriņš Gustas, pirmā piezīme. Sadod Jakovičam. Jakovičs pēdējās minūtes nosakts. Nu, Bramlets izšķirās pa pustālo, tas lido garām un tur viens pats Bērziņš. Pieplusos ar vēl vienu atlākušo bumbu. Nu jā, Bērziņš izmest un tiešām nekādu predarbību neveic. Bramlets aizmet garām, iepriekšējā spēlē viņš pāris reizes šāds metiens iemet. Lai gan izcilu precīstāt nevar no viņa sagaidīt, metot 5-6 metru no groza. Šūtas aiz aizsaga, paspēja atpakaļ, Šķēli nu grūti metienu izmet, paspēja. Un Sanders kritienā tomēr bumbu saglabā un arī pēc tam pusnieš uzskaita no Bērziņa rokām aizgājis bumbu. Miliķis tiek nomainīts, Broels atgriežas laukumā. Sanders labi izdarīja, ka ātri piespēlējušo bumbu, citādi būtu Aleksandrs parāds strīds bumbu, visticamāk. Batists nomaina Bērziņu, tagad ir gan Aleksandrs, gan Batists laukumā un Barons var spēlēt uz grozu apakšu. Nu, tā ir bīstama kombinācija Baronam. Atcerēsimies Čēliju, pa brīķiņam labi. Uzvalkot divus spēlētājus uz sevi. Atbrīvoja Batistu, redzēsim, kā būs šai spēlē. Broels iespēlē Sandersam, Sanders smet un precīzi. Jā. Nu, neskatot šo, pa Baronam neveiksmīgo trīs punktnieku. Un Broels pašar bumbu tiek Čēlēm, sots un divi punkti. Nu, Armands joprojām turpina gūt punkts. Nu, viņš savāc to, kas ir kaut kur, kāda bumbi kaut kur nobirus un tamlīdzīgā situācija. Šeit Broels it kā pārtvēra un apturēts ātrais uzbrukums. Varēja, ja būtu kāds ASK spēlētājs, būtu Baronam kļūda un varbūt uzbrukums uz otru grozu, bet tur bija Šķēl pirmais un ir divi punkti un ir vēl sodmetiens un tamlīdzīgi. Un Mažotim trešā piezīme. Ar Šķēl visā šajā spēlē, kad bijis nosakts, nav forsējis, nav pārāk uzņēmies uzbrukumā. Barons veiksmīgi spēlējis arī viņam maz iesaist
neskatoties uzbrukumā, devs piespēles radījis situācijas partneriem, tā kā patiešām komanda no tā, ka šķēli bijis vairāk un mazāk neutralizēts, nav faktiski cietus. Šobrīd šķēlēm jau 7 punkti. Pagājušā spēlē viņam tieši tik daudz atļāva visā spēlē iemest, tā kā kurpēc iz nedaudz vairāk. Un Jakovičs iet līdz galam un iemet. Kāpēc Jakovičs joprojām labākais punguvējs starp abām komandām 12 punkti. Nu, svilpu šeit nav, nu, jā. Nu, labi. Aleksandrs aizmet garām, pats atgūst bum, un ar otro reizi precīzi. Jā, Miličs. Spēlē Bramletam pret Blam, Bramlet 2, bet viņš tam arī izšķirās. Jā, nu šeit tāpat. Aiz grozes, protams, viņš bija, bet... Cerēja atsimrēt uz sodu. Nu, es domāju, diezgan pamatot cerēju. Un... Miliģam piezīme. Un tikmēr spēle ir atsākusies. Pirmā puslaika vēl noslēdzošā daļa, 2 minūtes. Un nu jau vairs tikai 5 sekundes ASK uzbrukumā. Un 2 punktu pārsvars viņiem šobrīd. Jakovičs samainās Barona spēlētāja aizsardzībā, tagad Adumaits. Jakovičs izšķirās par Talmetienu, tas pagalām neprecīzi. Un pagaidām vienīgi Broils. Ir spējis precīzi mest 3 punktniekus. ASK Rīgai. Un Šķēle. Broils tur pat blakus aizturās aiz aizsegu. Čēli iespēlē Batistam, bet tur Sanders. Helis nespēlē. Sanders noblokē metiem. Miličs apturēts. Izmanto to, ka Šķēli tomēr nepaguļ vieņam taisnācības pozīciju. Batista pamiet Miličs. Šķēli jau nebija gatavs nosēkt, un Miličs uzreiz tik līdz grozam. Gusts ātris pustālais. Nav precīzi. Būma atlēts, neviens to kādu brīdi neņem. Tagad Jakovičs. Un sots Adamaitis. Trešā komanda piezīme Baronam. Adamaitim otrā. Bramlets viņš aizsardzībā faktiski redzējām labi nospēlējis. Ir, nu labi, Bramlets tikā pameta, bet redzējām arī tas palīk bez sakām. Zem grozi līdz ar to, tomēr lielākas grūtības ASK Rīgai ir nekad Aleksandrs laukumā. Tur ir pa brīdņiem Aleksandrs tomēr taupās, viņam šīs trīs piezīmes. Nu, grāfs pustālais, nav precīzi, pats savāds bombu. Izmet ārā, bet šeit kļūda. Nu, bija grūti izdarīt precīzi piespēli tajā situācijā. Bija zaudējis mazliet līdzsvaru. Aizgāja pēc bumbas. Izcīnīja bumbu pie grozes, bet arī kļūdījās. Kļūdījā varam mazliet vairāk. 7 kļūdes ASK 5 šobrīd. Bet startība tomēr nav tik liela, kā bija. Zonas aizsardzība. Zonas aizsardzība ASK Rīgai. Nu, gusts. Paliek, izmet pustālo dau. Un no Bērziņa rokas arī bumba atstāja laukumu. Nu, pirmais uzbrukums. Šeit pret zonu nav sekmīgs. Trešajā spēlē trīs reizes ASK izmantoja zonas aizsardzību. Barons iemet vienu metienu no trījiem. Tā kā vairāk ir tā aizsardzības komanda guvis labumu no tā, bet, nu, protams, trīs uzbrukumi tas nav tik daudz. Vienas prasīs metienas arī ne. Gats Lekovičs bumbu. Miličs, tur Sanders veidoja aizsaka Broilam, nu ļoti tas veidoja pret Šķēli. Un Broils vēlreiz ir precīzis no 3 punktu līnijas. Broils iemest 3 tālmetienus no 4 pirmajā puslaikā. Un tagad Barons var pabeigt puslaiku uzbrukumā. Ir 7 punktu startība pirmo reizi šajā spēlē. 8 sekundes gusts pēc aizsaka. Paliek. Pustālais. Nav precīzis. Un tomēr nav precīzi. Tomēr nav precīzi. Miličs ar bumbu. Par vēl. Šis metiens, lai gan trāpa stīp un vairog, liekot noelsties. Šlista un Bērziņš laukumā. Gusts, Šēle un Jefferson savukārt. Miličs, Sanders, Jakovičs, Bramlets un Broils. Lūk šāds sākuma piesnieks šeit ceturdaļā. Un Šēle kļūdās. Bumba paliek. Paliek. Šeladies Šķēlēm, Šķēlē labi tiek garām. Un Gustam brīvs trīs punktnieks precīzi. Stipa vaļā no Miliča, saņēja bumbu un arī iemet. Tas uzreiz būtiski samazina starpību jau pirmajā uzbrukumā. Jakovičs atraujās nevisai veiksmīgi Sanders piespēl. Bumbu Jakovičs dabu un saglabā. Otrais Jeffersons ir uzmanīgāks. Neļauj vairs viņam saņēma bumbu. Sanders no soda līnijas. Pustālēt brīvs. Tikai viens trīs metiens
Sandersam pirmajā puslaikā. Ļoti tāls metiens, kur viņš pārkāp mazliet 3,5 metiena līnijai, bet citādi 5 no 6 ir bijuši sekmīgi. Jeffersons atmet Bērziņam, Brauls paspēja līdzi. Nu, šķēlēm vēl viens 3 punktnieks, nav precīzs. Un bomba aizkā Rīgā. Ja nu šķēl pirmajā sērijas spēlē iemet 3 tālmetienus, bet kopš tā laika, lai gan mazums grupas no tālās distances nevar arī trāpīs. Viņam faktiski šobrīd ļauj, ka brīdņam redzējām arī viņš izkārto savu pozīcijas tā, ka 3 punktu līnijas viņš ir brīvs, bet nu, nekrīt. Miličs noskrien Brauls bumbu nedabū. Miličam aizsaks, Bramlets labu pozīciju ieņēmis, Jakovičs iet līdz galam, atspēlē Bramletam. Un Bramlets vēlreiz. Nu šeit viņam izsit, Batisti izsit bumbu. Visi nepatīkšana sākās ar to, ka šķēl gājas pārķeršana un radīja skaitlisko pārsvaru ASK, bet metiena nav precīzi, bumba paliek ASK. Brauls no, brīvs, 3 iemetas pirmajā puslaikā, tagad met garām un bumba Batistam. Batista tādā sandvičā bija starp Jakovičs un Bramlets, bet tā bija aizkārīgi spēlētāji noteikums nepārkāp. Nu, te ir Bērziņš pacietīgi nospēlē un vēl 2 punkti atgūt Baronam. Nu, pret Sanders apspēlē šoreiz bija tūk grozam un arī iemēt. Nu, Miličs izšķirās brāda 3 punktnieku, tas arī lido garā. Un šķēl jau ar bumbu. Šķēl viss slaloms un vēlreiz gusts precīzi. Nu, vēlreiz šķēl radīja situāciju. Izmantoja aizsegt, tik vaļā no Broils un iemet 3 punktnieku. Pēc brīža jau nāks Aleksanders. Baronam labs iespējas paturpināt izrāvienu. Un vēlreiz Jakovičs zīd zem groza un nostaigā. Ļoti neapmierināts ar šo tiesnešu lēmumu. Nu, pastum Jakovičs no muguras. Neapšaubām pastum dzīd zem groza. Un var saprast viņu neapmierinātību. Bet Aleksanders tikmēr laukumā. Bērziņš nomainīts. Gusts ar bumbu. Batista Jeffersons. Aleksanders ieņem pozīciju. Bumbu tomēr saglabā, kad nu likās, ka varētu arī pazaudēt. Un šķēlēm atkal brīvs ceļš uz grozi un 2 punkti. Īsā brīdī 7 punkti pēc kārtas Baronam un arī vadība. Miliča bumbu. Jakovičs noskrien. Apstājas. Nu, īsti nezinu, ko darīt. Nu, tagad Sanders arī atspēlē Broilam. Brauls no māna. Nu, neizmet uzreiz un ļoti grūts metiens iznāca pēc tam. Bet īstīgi var cīt pie grozes. Aiz muguras palicis Broils. Nu, neizdevās gustam iespēlēt, tā kā ātru uzbrukumu nebūs. Un pārsvaru skaitlis, kā arī vairs nav. 19 sekundes vēl uzbrukumā Baronam. Vēlēm tūlīt sadot bumba. Brauks tūlīt nāks laukumā. Nu, Aleksandrs tagad. Nu, tas bija 9-0 izrāviens Baronam, minūtes pārtraukums ASK. Jā, nu arī divatā nespēja šeit apturēt Aleksandru. It kā uz brīdi apturē, bet viņš beigās paskatījies apkārt, tomēr vienkārši iemet grozā. Minūtes pārās. Nu, redzat, šeit vēlreiz. Sanders, viņš iespiež zem grozu, dāpalīgā Bramlets parāda piespēli. Bramlets mēģina ietiepties ar vienu roku. Kaut gan jāsaka, ka ļoti ilgi atradās ģērtuvēs ASK Rīgas spēlētājs. Šeit uz sildīšanos pirms trešās ceturtdaļas iznāca ļoti, ļoti vēlu. Faktiski tikai 2,5 minūtes bija palikušas šeit uz rezultātu tablo līdz trešās ceturtdaļas sākumā. Nu, tagad Bramlets grūts metiens vēlreiz nav precīzs. Grafs bumbā gan pieskars, bet nevairāk. Jāsteidz aizsardzībā. Nu, ASK tagad ir starp piecinieks laukumā atkal. Sanders vietā ir Grafs, iziet cauri šeit, bet sotkritīgi. Raitam Grafam tā trešā piezīme. Grafam šodien viens punkts tikai gūts. Un arī otrs precīzs. Tā kā Armāns šajā tā nemanot, 11 punkts ir gūts. Jakovičs. Žurtis. Grāvs Aleksandrs nāk ārā. Arī Miličs nosakts.
Maroslav kurās aizsardzībā ASK visu laiku riņķojā perimetru. Mažutis tagad aizmet garām Jahovičs izsīna bumbu iemet un sod Batistam. Batistam pirmā piezīme Gatim Jahovičam 2 punkti ar sodu. Gatis Jahovičs 2 punkti. Runam 33 Džeji. Pēlē. Arī sēmeties precīzi. Gatis Jahovičs! Vienreiz kļūdījies no soda metiena līnijas šodien. Un vēlreiz Jahovičs pārtver bumbu, vai vismaz iesākt, jo Mažutis pārtver piespēle ir stīps, neizdodas. Nu, Miliģam, un kādam ir sots, protams, ļoti dinamisks spēles brīdis. Miliģam otrā, komandā pirmā. Gusts. Aleksandrs Šķēli vēlreiz var mest 3-3 punktu niegu. Nu, šoreiz precīzi. Nu, protams, Kielu tā turpināties nevarēja. Kaut kad agri vai vēl Barons tagad ļoti veiksmīgi met no 3 punktu līnijas. Faktiski. Jā, 3 precīzi metieni. Trešāds atgrādes pirmajā pusē. Jakovičs aiziet garām Jeffersonam pēc saskars ar Aleksandru zaudē līdzsvaru. Ātrais uzbrukums Baronam un Šķēli vēl 2 punktu. Elikša bombu. Piespēle vēlreiz neveiksmīgi Bramletam, bet bumba paliek Baronam. Spēlētāji maini, Jakovičs tiek nomainīts. Nē, Jakovičs paliek laukumā. Miličs tiek nomainīts. Viņam pēdējās divās spēlēs divu precīzi metienu no 15 tikai. Trešajā spēlē viens no 10, šodien viens no 5. Viņam vēlreiz skar kādu no Barona spēlētājiem. Bet kā redzējām, tad Bramblets atradās stipri tālu. Un arī pat, ja neviens no Barona spēlētājiem nebūtu pieskāries, drīzākais bumbu būtu lidojis autā. Jahovičs Jeffersonam piezīme. Jeffersonam otrā komanda arī otrā šo ceturdaļā. Uz ātrumu labi tik Jeffersonam varam. Bramblets pēc cits arī nekrit, tā noteikums pārkāp. Bramblets daudz driblē. Brēlis ar bombu. Iet sārāk met Mažutim. Bramblets atdod vēlreiz Mažutim atpakaļ. Un Jahovičs iet cauri. Nu, Barons vēlreiz labi noturējās, jo īsti nebija vajadzības palīdzēt. Šeit ātrais uzbrukums nobūt, un Jahovičs kust metiem. Bumbus ASK komandai. Aleksandrs nepaspēja izmest bumbu, trāpīja. Trāpīja Mažutim pa kājas, skatāmies vēlreiz šeit. Jahovičs ļoti augst uzlēts. Un arī noturējās, neizdarīja kustība roka ātrāk, tikai tajā brīdī, kad gusts. Meta. Bramblets tiek nomainīts. Sanders nāk atpakaļ un Laikovs nomaina gustu. Žuts ar bombu. Vēlis pēc tādas ļoti fiziskas cīņas tiek pēc bombas. Grafs, nu vēlreiz Grafs, vēlreiz neprecīzi. Bumba gan izglābi, tikai uz brīdi. Un brauc bumba dabū. Piespēl Burzmā, ko dabū Aleksandrs 2-1. Vēlreiz ātrais uzbrukums Baronam. Jeffersons vēlreiz pēc šajās piespēles. Un Baron izrāviens turpinās 20-5. 6,5 minūtēs trešajā ceturtajā. Nu, Baronam ir viegli šobrīd spēlēt, jo ASK Rīga visu, ko var no tālās distances iemest, viņi met garām. Līdz ar to apskatāmies, kādas spēks Barons ir koncentrējuši zem savu grūdus. Paldies, trīs spēlētāji vienkārši stāv un neļauj absolūti nekādi izpausties ASK Rīgai. Nu, un šeit arī rezultāts. Līdz to capturēt, mēģināt. Es arī pārsvars, 11 punkti. No Mažutis šeitās mēģina atrauties no Vaikuļa.
Brails, viņa Aleksandrs. Vienreiz pamēģina iet caurā, atkāpis atmet Jakovičam. Jakovičs vēlreiz mažūtis. Ilič stūrī Jakovičs. Sandersam vēlreiz pustālais. Dennis Milics ir atgriezies laukumā. Apgādināja par sevi pēc ilgāku laiku. Nu, neizdevās īsti neko izveidot. Trīs punktiek ASK negribēja mest vairāk kā bija iespējas. Nemeti gāja cauri. Un Barons visu laiku tik atpakaļ pie saviem sadzamajiem. Bet tu beigas izdevās. Aleksandram ceturtā piezīme. Liela atdzīvošanās šeit ASK Rīgas fanu zonā. Karisam Miličam divas veiksmīgas epizodes. Nu, dažreiz arī šādi tiek traktēts arī piezīme aizsardzībā. Tas, kā būtu mazam, ir izdevīgi. arī, jā. Tikmēr Miličs šoreiz ar bumbu. Nu, tagad arī sprauc caurumu, pret viņu vēlreiz pārkārt noteikums. Ceturtā komanda piezīme. Baronam ASK Rīgai viena. Batistam otrā. Otrā piezīme. Baronam ceturtajai komandai četras komandas piezīmes. Viņš tā lēnām soļos aiziet. Zaspram Luci. Bumba dabūna. Brails nāk pēc bumbas. Nu, interesants risinājums. Brails ir kāpī brīvis. Varēja bumbu saņemt, tomēr Jakovičs. Tālu. Iet cauri par tādu maitumu precīzi. 52-57 ASK iedzinēja lomā. Zons aizsardzība ASK komandai vaitos ar bumbu. Pēc aizsargiet mazliet tuvāk grozam. Sandersons piezīme. Nē, mažūtim. Baronam jau pār minūtes pārtraukums. Mažūtis nomainīts. Un Batistam laba pozīcija. Tomēr atmet Justs, kurš bija veiksmīgs un vēl joprojām veiksmīgs no 3 punktu līnijas. Šeit ceturtdaļā. 3 no 4 trāpīs no tāliem Gust šajā spēlē. Viss veiksmīgie šeit ceturtdaļā. Jakovičs pamān, iet līdz galam cauri. Nu, tur ir kopējiem spēkiem, gan Adamaitis, gan Batists. Šo metienu drīzākais, ka bloķē. Mūsu pozīciju nevarēja tik labi redzēt. Un... Viss ar bumbu. Labi iespēlē Adamaitim. Nu, skaisti nospēlē un... Arī šobrīd arī Batists veiksmīgs. Nu, lielākais Baron pārsvars. 10 punkti. Tas jau kur jau pirms trešās ceturtdaļas beigām. 11 bija. Un Gats Jakovičs turpina būt veiksmīgs. Gats Jakovičs, 2 punkti! 2 punkti ar sodu. Sandies tiek nomainīts Bramlets laukumā. Mums prieba pēc tā, ka Batista pārāk viegli tiek. Un Jakovičs veiksmīgi iesāk spēlu uzbrukumā, veiksmīgi arī turpina. 19 punkti! Un pirmo reizi šajā sezonā Jakovičam 20 punkti vienā spēlē. Un faktiski lielākā daļa no rezultīvākajām spēlēm bijuši pēdējā mēneša laikā. Šeit apgrūtināja ASK Rīgas spēlētāji, bet Gusts veiksmīgi atrada Adamaita stūrī. Jeffersons iet cauri. Varbūt nedaudz pārsteidzās. Un Jakovičs milzīgā ātrumā. Par ātrumā būtu atslābinājās un izmet no liels, no liela attāluma. Ja, nu, arī cerībā uz sodu, bet... Aizķēra roku. Tā kā... Jā, bet es domāju, viens varbūt solis pietrūka, lai būtu tuvāk grozam un arī varbūt ar visu piezīmu vēl būtu grozi. Šoreiz nekā uzbruk Baronu. Vaipuls ar kāpis iet cauri un precīzi. No liela ātruma, tagad ātruma pieauguši, gan ASK mēģina izmantot Brails. Kas tas? Izpracās ar 3 spēlētājiem un vēl grozu otras puses iemet. Nu, skaisti. Un pēdējā pusminūte ceturtdaļā. Gusts šeit vēlreiz Jeffersons gan nokrīt zemē. Bumba, strīds bumba. Bertāns aktīvi nospēlē. ASK varēs uzbrukt 14,6 sekundes. Nu, pēc tam nākamo ceturtdaļu varēs sākt uzbrukumu Barons savukārt.
Pēc bumbas, nu šķēl ļoti aktīvi sēdz. Šķēl var to atļauties, noteikti pārkāpums nedarīs. Nu, šoreiz būs divi punkti ar sodu. Bet visi jau pārkāp labu brīdi iepriekš noteikums. Divi punkti skaitās. Nu, Miliņš 28 punkti ceturtdaļā. Varbūt vēl būs šajā pēdējā uzbrukumā. Tagad Miliņš. Miliņš met garām. Sods garām. Paliek 5 punkti starpība. Nu, tomēr šķēlēm nav īsti iespējas. Vēl 0,7 sekundes. Šajā zaudē bumbu un ASK uzbruks. Bumbas Miliņš paspēja izmest. Un bumba trāpa grozi, bet nevairāk. Līdz ar to trešā ceturtdaļa noslēgusies. Barons jau vadībā 74-59. ASK Rīgai. Savukārt, ja ASK Rīga šodien uzvar, nu tad skatīsimies tālāk. Nākamā spēle mums svētdien. Svētdien 6. Vakarā. Bet attiecīgi pirmdien 28. Maijā. ASK tomēr bija zonas aizsardzība. Šeit, nu, dramatisks uzbrukums. Pārķer bumbu atpakaļ Barons Adamaitis. Tagad jau nosegts. Un arī tagad ir zona joprojām. Pagaidīsim brīdi, kad spēle atstāsies. Jā, labi. Gusts. Jeffersons. Labi iespēja Adamaitim. Labi iespēja Adamaitis saņēma bumbu un iemet no apaļas. Miliņš garām netiek. Šeit. Sieniņu nospēlē ar Jeffersonu. Nu, Brauls iet līdz galam cāru, paklūp. Vai nu Batistam vai Adamaitim? Batistam spriežot pēc visu. Numurā 22, ar madam Šķēlēm. Šķēlēm pat. Šeit kāja izlikt priekšā. Kā parāli pēc tam atpakaļ, bet Brauls aiz šīs kājas aizķierās. To mēs pat no mūsu pozīcijām šeit neredzējām. Sūmīgās precīs. Šobrīd ir veiksmīgs bijis no 3 punktu līnijas, nu tagad arī viens sūmmetiens no 2 punktnieku. Viņam šodien nav bijuši vienreiz tikai arī metis. Joprojām zonas aizsardzība. Šķēl šeit izskatās nedaudz patraucēja Batistam. Un kopējiem spēkiem aizskārīja bundabuma. Bertāns Brauls iet līdz galam augstu uzlēts un sūdz uzbrukumā. Un pēc tam netrāpīja metienu un visas iespējamās nelaimes, kas vien varēja šajā uzbrukumā būt. Likās šoreiz Brojus ir labi ieskrējies un tiks līdz grozam un varbūt arī iemetīs. Adamaitis labi lūk šeit nostājās. Un vēl augsts kritiens lejā. No, jā, pēc dažiem gadiem šādi mēs nevarēs rīkoties, kad būs šis aplisot laukuma vidū stāties ceļā, tad, kad spēlētājs iet faktiski uz triecienu no augšas. Iespējams, ka arī laika arī šādi varētu pieņemt arī šeit firmē. Nu, ir jau pieņemts, jo termiņš ir noteikts, ka tas būs tikai nav, protams, pašlēk viņš spēkā. Gusts vēlreiz 3.5 vēl precīzi. Nu, Giedru Gusts. Labi zinot, ka viņš labi meitas pēdējos, tomēr atkal atstāja brīvu. Nu, līdz ar to atkal komfortabls pārsvars Baronam. 9 punkti. Brailis Jakovičs tur 3 spēlētāji pret viņu un atkal labas iespējas ātriem uzbrukumam. Tas arī tiek izmantots un 11 punkti Baronam plusā un... No liela enerģija darbojas šobrīd Barons. Un neapšaubām viņi trešās ceturtdaļas vidu apmēram pēc komandas reakcijām visi varēja redzēt, kā viņi sajūt to brīdi, kad jā, šī spēle ir uzvaram pavisam reāli un arī tāds varbūt izšķirošs pāršos panākums sērijā. Dairis Bertāns izmēģināja pustālo, tas nav precīzi. Vēl ir apjukuši pašlaik, vēl viens ātrais uzbrukums. Neizdodas trāpīt, bet ir sots mažutiem, viņam spēle beigusies. Nu, ko arī mazākumā... Atsētīgi izmet arī otru, tas arī precīzs un lielākais pārsvars Baronam, plus 13. Labam komandām tagad pa vienam gariem laukumā Batista un Bramlets. Mazāk ātrāk sastāv, bet īsti izmantot ātrumu priekšrocības ASK komandai neizdodas. Barons tur līdzi ir aktīvi un... Viņam arī zonas aizsardzība. Un Bramlets arī grūti tomēr iemet. Šēle bumbu. Gusts. Batista iznāk ārā. Pavāk arī Bramlet. Un Gustam bija brīvs ceļš uz grozi un vēl 2 punkti. Uz
brīd apstājās, pēc tam turpināja gājienu uz priekšu. Miliš arī bija nobremzējis garie, nebija tobrīd zem groz neviens. Jakovič, trīskūpnieks, nav precīzs. Un bums šķēlēm. Es gan tāda sajūta, ka spēle beigusies. Pašlaik jā, jo vairākas neveiksmes uzbrukumā. Es jau teicu, tāds apjukums ASK komandā. Barons savukārt metās uz priekšu daudz samērā viegu punktu pēdējās minūtēs. Un pārsvars pieaug ļoti strauji. Minūtes pārtraukums ASK Rīgai jau 18. Un pēc pārtraukuma viņa divi ir bijuši faktiski neapturumi. Jā, bet īsti 11 Aleksandram. 11, nu, Adam Aitis, nu, faktiski noformējas, domāju. Tas ir vēl viens tāds morāls priecienis ASK komandai, protams, šis trīspunktnieks. Miličs, vēda Broilu, vēl satmet Miličam, stūrī Jakovičs. Miličs izšķirās pa taunatiem, un Miličs. Turpin mest. Vairs kā veiksmīgi iesāk no tālās distances, bet tagad trāpīju 4 no 20 trīspunktnieks. Un precīstāt ir Zāri Batista. Vēl 2 punkti. Un tagad Miličs ļoti ātri pāriet. Gan Gustam izdodas nostāvēt. Un tagad. Un arī šoreiz neprecīzi. Noteikuma pārkāpums vai Jakovičam vai Miličam. Redzēsim kam. Jānoskatās vēl nepilni 6 minūtes šīs spēles, bet. Skaidrs ir viens, ka Barons ir spēris tagad ļoti lielu soli. Jūs varētu gan šo spēli, gan arī šo sēriju. Nu tagad slāzdi faktiski izdodas. Izdodas, jā, pēc ilgu laika izdevās. Jo pēdējās vairākā mēneša laikā retā es kā izmantoju šo slāzdu pie aizsaga. Un nedēļ vairs tik asu spēlēt. Daudz darbības ir piesardzīgāks, aizsardzīgā, mazāk kontrolis. 5 minūtes, 40 vēl jāspēlē. Bumba ASK šobrīd. Miličs ar bumbu. Braujas izšķirās arī par ļoti ātri trīspunktiem, kā vēlreiz par īsu. Miličam trešā piezīme. Savukārt Giedram Gustam divi soda metieni. Nu, no aizmugures mēģināja izsist būt. Arī šie tālie tālmetieni nekādas. Jā, Barona metieni precīstāk no spēles tagad ir 50%. Pēc puslaika bija 35%. Tā kā šajā laikā tas rādītājs ir stipraudzis. Brauks šķēli ļoti aktīvi. Gadrīz atņem bumbu. Nu, Grafam pustālājs atkal nav precīzi. Sanders iemet divus punktus. Nu, un arī aktīvi lūk tagad redzam un nāklāt ASK Rīgas spēlē, bet Jeffersons tomēr tiek līdz diviem soda metieniem. Spēle turpāk NBA spēles pirmdienu rītos, jo vairs nav agrās dienas spēles, ko var gaidīt pēc mūsu laika vakarā. Tagad būs jāpārorientējis uz skatīšanos no rīta. Tā kā Broils vēl tāda neliela cerība stariņa dod, ka iemetis arī trīspunktnieku. Kā jau teicu, basketbola mums tiešām vēl būs daudz. Jau sākot ar 2. jūnijā, Latvijas tās 7. kanālā pārbaudes spēle Latviju-Baltkrieviju dāmu. Un pēc tam arī, protams, arī šis kvalifikācijas turnīrs, ja ir vēlēšanās aizbraukt. Un Jeffersons, tagad Jeffersons ļoti veiksmīgs, 2 punkti ar sodu. Ja vēlties braukt uz šo turnīru uz Madrīdu, tad čarter reiz arī pieejams. Sīkāka informācija www.basket.lv, tad oficiāli. Tas būs šovakar. Jeffersons precīs. Viņš bumbu dabūna. Kalu tā kā parādīja, ka var dabūt bumbu. Tomēr aizkiem tom. Broils. Miličs. Reimans. Iet tuvāk, nu labi, izspraucās cauri, nu, iemest vajadzēja. Jā, arī Sanders aizmet garām, faktiski bez palēciena, un tā diezgan pārliecinoši. Tā kā, jā, atlikušās 4 minūtes šajā spēlē būs formalitāte. Tas ir nenovēršami šobrīd. Un Batista šeit cīnījās ar Sanders, neredzēja piespildus brīdi. Un arī viens no tālākiem rezervistiem Barona nevienā klaukuma Aleksandrs. Jā. Šodien maz spēlējis nepilni 16 minūtes līdz šim. Ātri savāk piezīmi, bet kā redzam, pārspēlēs nosēdžu šķēli. Šodien
Aleksandrs mazākā pusspēles laika būs bijis laukumā, bet Barons tomēr uzvarēs. Nu, Gusts, nu, šeit Fremēm tiek izsist bomba. Šeit tā palainām pārdupina pāri. Garām īsti netiek. Vairāk arī jau skatās, cik ir palicis laiks. Spēlē ilgi Barons, protams, viņi to var atļauties. Tot komfortabls pārsvars. Un šeit šķēl tiek iespiests un bumba tomēr paliek. Kad tikai 4 sekundes uzbrukumā vairs Baronam. Arī Kaspars Bēziņš atgriežas laukumā. Nu, tie spēlētāji, kas ir mazāk spēlējuši. Un arī Vaikuls. Nu, Kārlis Mužnieks savus tālākos rezervis gan nelaiž. Nu, Brūniņš nav varēja uzlaist, protams, paspēlēt Mārtiņu Kravčenko. Nu, Rinalds Sirstiņu gal gal arī. Nu, paspēja izmest. Ro Bērziņš pacīnās pa bumbu, bet tā savā šo bumbu aizkā Rīga. Miličs nobremzē. Un Bērziņš nobloķēja, īsti nevarēja izlikt pret Bērziņu. Vaikuls pustālais brīvs, garām, Jeffersons, kā aizstē? No gaisa, tikko aizstēlās līdz bumbai, bet tomēr spēja arī trāpīt, ne tikai raidīt bumbu uz grozu pusi. Jeffersons 13 punktus savāc, Kalve. Un šeit arī paaugst no sākuma palaiž bumbu driblā, un tad jau arī rezultāts. Un Raimundu Vaikulam vēl 2 punktus. Jā, nu izšķirošai izrādījās atcerot trešā ceturtdaļa, kur Baronam izdevās, kā uzspies savu spēli, tā arī aizskriet un nenosiet gūstu. Pašas pirmās minūtes, jā, Barons iemeta gan no tālienas, nu šeit Bertāns precīzi trīs punktieks. Aizskās vēl kā pilkrikums, kur izsīnīja bumbas, vairāk kā brīvu metienu netrāpīja, un pēc tam kaut kā attīstījās lavīna par labu Baronam, vairāk ātri uzbrukumu pēc atņemtām bumbām. Strauji mainījās rezultāts uz tablo, un pēc tam vairs arī spēles gaita nemainījās. Otrais puslaiks arī izteikt Barona dominēšanu laukumā. Jeffersons aizzem prom, paliek viens pret viens pret Kalu. Kalu paspēj. Jeffersons uz lielas tādas emociju viņi domāja, ka arī šāds metiens ar iemes. Nu, tomēr grūti. Nu, Brūniņš un Kravčenko parādās. Nu, Rinalda Sirstiņu vēl joprojām mēs neredzam. Nu, es domāju, ka varēja jau. Nu, viņš minimāli spēlējas Baronā vispār tos pievienošanošajai komandai. Tā kā, faktiski tas nav pārsteigums, ka nav laukuma arī šodien. Nu, Miličs 2 punkti ar sodu. Mazāk par 2 minūtēm atliek to spēlēt sērijas 4. Spēlē. Nu, un pēc tam 3 brīvas dienas, pēc tam 4. Tas ir svētdienas vakarā. Vēl 5. Sērijas spēle. Vai būs turpmākās, to zināsim tikai svētdienas vakarā, protams. No tālāk jau aizkā Rīgai ļoti grūti. 3-1 Baronam par labu atspēlēties. Var, bet... Nu, teorētiski var no šīs situācijas, kāds ir kādi pašlaik, arī, lai gan varbūt tā, tik daudz laukumā. Kaut gan ir arī laukumā Vecvagar savainojums, tā kā pēc pusfināla bija ASK, jau bija traumas, jau bija malā Valters un tā tālāk, bet tagad arī katrā spēlē. Vai nu trauma vai citādas veselības liks, kā šodien Pavičam un spēlētāji aizvien paliek mazāk. Protams, pret Baronu ir grūti kaut vai cīnīties ar šādu daudzumu slimību un traumu. Bertāns, Reimans sprauc cauri un iemet savus 2 punktus. Finālā vairs tikai plus 15, bet nu, tomēr tā ir minūte un tikai 18 sekundes vairs jāspēlē. Un Brūniņš iet uz slamdāku un arī, protams, savus 2 punktus iegūst. Miličs. Viņam aizsaks. Kā paliek Freimans pret Kravčenko. Sanders met pustālo, tas nav precīzi, un tur Kaspars Bērziņš pārliecinoši zem grozi. Vaikuls vēl pēdējā minūte ir sākusies šai spēlē. Bērziņš, nu šeit vēl paspēja iespēlēt Brūniņš. Brūniņš vēlreiz nav. Brūniņš visā laikā pagūst ļoti daudz. Tā izskatās, vēl ir vismaz viens uzbrukums Baronam. Tikmēr Miličs. 3 punktnieks. Nu, pašās pēdējās minūtēs ASK uzlabo savus rādītājs no tālienas 7 no 24, kas varbūt nav tik slikt, bet bija arī 4 no 20 trāpīt tagad pēdējā metiena, kas vairs neizšķir neko šajā spēlē. Nu, visstrākākais, ka tikai vienīgi Broils varēja iemest vispār šos 3 punktnieks. Nu, tagad
Latviš Kravčenko. Arī izmēģina trīs punktnieku, tas pa īs. Uz puikām gribas gūt visiem punkts. Nu, Dairis Bertāns. Nu, šeit būs grūti, tā arī ir. Var pagūt vairāk nekā vienu metienu. Neiekrīt arī tas. Sanders arī nu nav. Un Miličam arī nav. Šodien nav, 94-78. Barons uzvar šo spēli un ir sērijā vadībā jau ar 3-1. Jā, te pamatīgi silpien arī zāle.